Куда убежали? Ну, я новым коне, я. Подержи кто-то, давай. Thank you.
Давай!
Trīsošām rokām. Veģi mums sūts, ne? Turklāt kāds vēl no mūsējiem ir nospējis atraties aizmugurē un tiesnes pieši. Līdz pat šim brīdim nevienu piezemējumu nav izdarīts. Kurš nekā nesaprot? Ultra, поменяем, что-то.
Nu, aiziet, labi. Lift, jo, kad ir ārā. Pavārdiem! Šajā epizodē savukārt tiesnesis ir saskatījis pārkāpumu no Ukrainas izlases puses un brīvsitienas par labu. Sveci būs, skatīt sveci. Mājiniekiem, ka vārtiem sist nevar, jāspēlē kādu kombināciju, kā būs šoreiz. Pat tu! No! No! Tas ir priekš. Atpils rīstiens mūsēja netika grupcīņa tajā, ja Latvijas izlases ir Itiniju Zumbu un atkal 3-4. Uzbrukumu. NOOOOO! Jādibēr Sīkanovs uzbrauc! Nē, Angri tas bija. O, jā, tie viņam bumbu. Vigo mierī! Otrē, jāatvēr. Trešē viņam vajadzētu izdrīpoja laukā. Tas ir strīks. Šis punkts ar diviem precīziem sots sitieniem. Savukārt otrajā puslaikā spēja realizēt savu vienīgo uzbrukumu. Piezemējot punktu, puslaikā ļoti grūtas situācijas. Precīzi realizējot arī. Dobro, svoj kot. Rolgo Zemevi! Ilgi! Aizsardzības zonā viņš jau var atrasties.
I treća. Suds, good zeme, više bombe. Suds! Vjet. Uj, baš ne. U kosturi je moguće. Piko, odeću na met. Ja mu cvate. Ja sam se dobro spelj, da vas majas, lato i srlo sad stadiona. Aizodi lato i srlo se, un aizodi aftal neve ik knjigi. Firmo na rejzvin zelde i žasli i srlo se i pasal pete se ti škole, kaj se i turnira. Ja, ja.